Gaisam iesilstot, aizvien vairāk cilvēku dodas baudīt gan saules, gan ūdens peldes. Veselības inspekcijas veiktās analīzes liecina, ka pilnīgi visās 59 oficiālajās Latvijas peldvietās ūdens kvalitāte ir laba un peldēties var droši. Un šajās vietās droši var peldēties arī tādēļ, ka tur izvietotas bojas un atrodas glābēji, kuri uzrauka peldētājus. Plašākā ir Skīnces reportāžā. Veselības inspekcija apsekojusi visas 59 oficiālās peldvietas un konstatējusi, ka ūdens kvalitāte visās atbilst normai. Rezultāti šobrīd ir iepriecinoši, jo visās peldvietās peldēties ir atļauts. Līdz ar to arī šāda informācija ir izplatīta sabiedrībai. Vjačeslavs Daugavā peldot jau mēnesi un izvēlas vietu, kas ir nostāk no glābēja redzes loka. Te viss ir normāli. Nu, gadās, ka ūdenim ir smaka. Nevis kaut kā mainās pats ūdens, bet jūtu smaku. Pārbaudot ūdeni, īpaši uzmanība tiek pievērsta peldošiem atkritumiem un naftas produktiem, kā arī zilaiģu savairošanās procesam. Tiek mērīti divi indikatori parametri, kuru klātbūtni varētu liecināt arī par patogēnu piesārņojumu, ja fekālo piesārņojumu ūdens tilpnē. Paralēli šīm laboratoriskām analīzēm, protams, arī vizuāli tiek novērtēta ūdens kvalitāte. Skatāmies, vai tur nav kāda peldoša piemaisījuma, putas, netipiska ūdens krāsa. Tāpat inspekcija vērtē to, kā peldvietās ievēro drošības prasības, drošu piekļuvi, pamatu, dziļumu un to, vai ir bojas. Bojām ir vairākas funkcijas. Pirmkārt, viņas norāda, kur ir droša un kur vairs nav droša. Boja pie bojām var pieķerties, tātad pasaukt glābēji. Tāpat arī glābējiem ir prioritārā zona, šīta boju zona, ko visvairāk arī novēro. Un attiecīgi kuģošanas līdzekļiem tas ir signāls, kad tālāk iebraukšana ir aizliegta. Biedrības peldē droši pārstāv gan atgādina, ka viss sāks ar apzinātību. Cilvēks pats izvēlas, kur doties peldēt. Vai es dodos peldēt uz oficiālu peldvietu, vai uz labiekārtot peldvietu, vai uz savu mīļāko peldvietu, kas ir tepat tās aiz stūra un patiesībā ir aizaugusi, nedroša. Jā, iespējams, ar nav stingru gultni un iespējams kaimiņš iepriekšējā vakarā izgāzis būgrušu, un es, kā parasti, lecot līdaciņā, vienkārši laužu par sprandu. Ūdens kvalitātes kontrolas analīzes veselības inspekcija veic reizi mēnesī. Un tas nozīmē, ka nākamās ziņas par ūdens kvalitāti peldvietās būs tikai jūnijā. Aikins, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.